Kāda tava mīļākā teorija vai interesantākā, kas tev liek aizdomāties vispār par ārpasauli vai pa ciplanētiešiem vai vispārībā kaut kas, kas ir freaky, dīkī? Es aizdomājos tad par to izmēru. Kas ir vienkārši fucking crazy. That's fucking crazy, bro. Es, reāls piemērs. Mums, teiksim, tas Neil deGrasse Tysons, kas tur daudz ko vienmēr rāda un parāda. Es arī klausos. Man patīk viņu paklausīties. Un šoreiz arī paņēmis bija kaut kāda basketbola bumbu un tenis bumbu. Viņš saka, šitā ir zeme, tas ir mēnesis. Noliec viņus, tā kā proporcionāli, kur viņu viens no otra atrastos. Tur kaut kādā lekcijā es atceros. Tu tur zini, kā viens tur, šitā, tur tā, tur, cik tur var palikt tās rokas tur viens no otra, vai ne? Beigās izrādās tā basketbola bumba ir šeit, un tas mēnesis ir otrā istabā vispār. Mums liekas, viņš tur patās, moškā ar bultu var aizšaut vai kaut kā tā, viņš patiesībā ir anormāli tālu. Salīdzinājumā ar zemes diametru, pieņemsim. Un no mēnesis gaisma nāk nepilnu sekundi, gaismas ātrumā. No saules 8 minūtes. Tas padomā, kādā attālumā ir saule. Wow, ok. Jā, un tad mēs skatāmies uz zvaigznītēm tur augšā. Jūs zināt, cik ilgi nāk no tuvākās kaimiņu zvaigznes? Cik ilgi? Gaisma, 4 gadus. Šitā ir štēle, kas, tad, kad tu pa viņu padomā, tad vienkārši prāts ir